Šajā video pamācībā mēs aplūkosim teksta redaktora darbības principus, kā sākt darbu ar programmu Writer, kā programmā veikt dažādas darbības. Teksta dokumentu veidošanā un apstrādē neatsvarams palīgs ir teksta redaktora programmas, kas ļauj jebkurā brīdī un secībā rediģēt, papildināt un dzēst dokumenta saturu. Dokumentus iespējams papildināt ar tabulām, attēliem, zīmējumiem un diagrammām. Tekstā izmantotās rakstzīmes arī var būt dažāda lieluma, krāsas un stila. OpenOffice.org programmu grupā teksta redaktora funkcijas pilda programma Writer. Dažos gadījumos Writer teksta redaktoru izmanto arī citas programmas, piemēram, datubāzu programma Base veido atskaites teksta redaktorā un aktivizē programmu Writer automātiski. Lai atvērtu programmu Writer operētāja sistēmas augšējā izvēlnē Applications, apakšizvēlnē Office, jāizpilda komandu OpenOffice.org Word Processor. Viss dokumenta saturs izvietots uz lappusēm. Parasti lappusē ir noteikts izmērs kādā standarta papīra lapas formātā, tomēr to iespējams mainīt. Lapus var būt orientēta vertikāli vai horizontāli. Vienā dokumentā var izmantot dažāda formāta un orientācijas lappuses. Lappuses ērtākai pārlūkošanai var izmantot ritu joslu labajā malā un turot nospiestu peles kreiso tausteņu uz tās pārvietot to. Lappuses vizuālā izmēra maiņai ekrānā var lietot labajā apakšējā stūrī esošo tālumu maiņas rīku un nospiežot uz mīnus zīmes samazināt lappusi, vai uz plus zīmes palielināt to. Dokumenta lappusē redzamo tekstu no malām atdala piemali, kuras platumu iespējams mainīt arī katrai pusē atsevišķi. Iespējam arī simetriska platuma norādīšanu pāra un nepār lappusēm, piemēram, grāmatas veidošanā ar appusēji drukātām lapām. Teksts sastāv no atsevišķiem burtiem jeb rakstzīmēm. Nospiežot taustiņu Enter, tiek izveidota speciāla slēpta rakstzīme, kas savukārt izveido jaunu rindiņu un teksta bloku, ko sauc par rindkopām. Rindkopā ir savas formatēšanas iezīmes un iespējas. Tālāk mēs aplūkosim, kā programmā Writer veikt dažādas darbības. Veidojot teksta dokumentu, ir jābūt priekšstatam par tā kopējo struktūru un sastāvdaļām, jo programma to izveidos saskaņā ar norādītajām komandām. Lai datoru programma darbotos tā, kā mēs vēlamies, vienmēr jānorāda ne tikai precīza komanda, bet arī vieta, kur darbībai jānotiek. Programmā komandas ir izkārtotas tematiskās izvēlnēs un apakšizvēlnēs. Piemēram, izvēlnē faila būs atrodamas komandas, kas attiecas uz visu programmas datni kopumā – saglabāšana, drukāšana, eksports. Savukārt, ja jāpieliek vai jānoņem programmas loga elementi, piemēram, rīkjoslas, būs jāizmanto izvēlne View. Ja izvēlnēs iespējamas apakšizvēlnes, tad pie komandas nosaukuma redzams trīs stūris. Savukārt par komandas dialoga loga esamību liecina daudzpunktējas komandas. Ja komandas izpildē nepieciešami papildus norādījumi, programma atver dialoga logu, kur lietotājiem jāveic izvēle vai jānosaka papildus iestatījumi. Piemēram, lai ievietotu tabulu, jānorāda tabulas ievietošanas vieta un izvēlnē Insert jāizpilda komanda Table.
Tad dialogu logā jānorāda, cik rindu un kolonu būs tabulē un jāapstiprina veiktās darbības, nospiežot pogu OK. Darba beigu posmā nepieciešams saglabāt izveidoto dokumentu jau esošajā mapju struktūrā vai arī izveidot savu. Lai to paveiktu, izvēlnē failu, izpildām komandu Save As. Ja netiek norādīta cita vieta saglabāšanai, programma saglabā datni mapē Documents. Tomēr arī šo saglabāšanas vietu iespējams mainīt. Darbības pabeigšanai nospiežam pogu Save. Pēc saglabāšanas aizvaram izveidoto dokumentu, nospiežot programmas loga aizvēršanas pogu. Šajā video pamācībā mēs aplūkojām teksta redaktora darbības principus, kā sākt darbu ar programmu Writer, kā programmā veikt dažādas darbības.